Šajā sērijā redzēsiet dabas parka iemītniekus Valdes pussalā. To, kā pārciešam vētras laikus un sasniedzam pasaules malu, Ugunszemes pilsētu Ušuai. Un arī viesojamies cietumā. Ceļojums apkārt pasaulē ilga jau 5. mēnesi. Jahta Milda atradās Argentīnas ūdeņos ceļā uz Puerto Madrinas pilsētu. Līdz Puerto Madrinai bija tikai 500 jūdžu, ko burāt, bet viegli mums tas nenāca, jo šajā posmā šūpoja vairāk nekā līdz šim. Ir grūti iztēloties, ko nozīmē atrasties uz jahtas, ka to šūpo 4 metrus augsti viļņi, nerimstoties vairākas dienas. Ja vien pats neesi to piedzīvojis. Šķiet, ka tu atrodies lielā kokteļa šeikerī, ko nīgrs bārmenis slinki vēzē visas rokas garumā. Ceļojuma pirmās 2 naktis pamalē plosījās neredzēts negaiss. Zibeņoja stundām ilgi no vietas ar intensitāti, kas atgādināja kara filmas. Pamali iezaigojās, uzplaiksnī, jūra un debesis taps pokaini gaišs, bet likās, ka tas norisinās kaut kur tālu. Īpaši liels vējš nesekoja un pērkona grāviens nedzirdējām. Tomēr pāris dienas pirms ierašanās Puerto Madrinā piedzīvojam īstu vētru. Uzpūt līdz par 10 ballēm. Viļņi skalojās pār klājām un tik noraut arī fogburu. Vēlāk jau ostā pārbaudē atklājām, kā arī štaga, kas satur jahtas mastus, būtu varējis nokrist, jo tērauda šplints vētrā bija nocirta. Veselu dienu pūta pretvējš, kas mūs aizkavēja. Tomēr iepriekš bijām gājuši tik ātri, ka ostā ienācām, kā bijām plānojuši. Svētdienas vakarā. Pēc 5 dienu burājuma jahta sasniedza Puerto Madrinu pie Valdesa pussalas. Piestātnes tur nebija, tādēļ Mildē vajadzēja palikt uz bojas. Reidā nebijām stāvējuši kopš Cabo Verdes. Līdz bija ērts, bet krietni viļņojās. Es devos krastā veikt televīzijas raidījumu montāžu, bet tikmēr uz jahtas valdīja svētku gaisotne. Kaut arī šūpoja, tomēr netik traki kā okeānā. Mūsu jahtas ārsts varēja ķerties pie savu kroņēdienu – sīpola siteņu pagatavošanas. Laipni lūgt jūrnieku recepšu valstībā. Tiek ņemti 5 kg sīpolu, nomizot un apcept eļļā kopā ar lauru lapiņām. Cepišu krāsnī gatavo gaļu. Kādu no Dievs ir devis. Tad gaļai uzklāj sīpols un ievieto to atpakaļ krāsnī. Un pēc brīža pasniedz kopā ar vārītiem kartupeļiem. Ieteicams piekost klāt svaigu ķiploku un uzdzert Argentīnas balto vīnu. Bon appetit, jeb labu apetīti!
Pilsētiņa atrodas Argentīnas Patagonijā, Čubutas provinces austrumos. To dibinājuši velsiešu kolonisti 1865. gadā un nosaukuši par godu seram Džonsam Perijam, Madrinas baronam Velsā. Šobrīd Puerto Madrinā dzīvo vairāk nekā 50,000 cilvēku. Argentīnā ir desmitiem dabas parku un rezervātu. Nokļuvuši Portmadrīnā nevarējām laist garām izdevību apmeklēt dabas rezervātu Valdes pussalā, kas atrodas mazāk nekā 50 km attālumā no pilsētas. Valdesa pussala ir dabas liegums, kopš 1999. gada iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Tā ir aptuveni 3625 kvadrātkilometru liela un atgādina salu. Iestiepjoties jūrā, pussala veido divus līčus, kuri gadu no māja līdz decembrim vērojami vaļi to vairošanās sezonā. Piekrasti apdzīvo jūras zīdītāji, dienvidu jūras ziloņi, kotiki un jūras lauvas, bet atklātā jūrā var sastapt zobenvaļus. Pussalas iekšzemē mīt lielie nandu, Gvanoka un Patagonijas maras. Te iespējams redzēt arī visdažādākos putnus, aptuveni 181 sugu. Valdesa pussalā atrodas pasaulē 4. lielākā jūras ziloņu kolonija. Par jūras ziloņiem šos roņus sauc tāpēc, ka te viņiem ir ap 35 cm garš, snuķim līdzīgs deguns, kas piepūšas tad, kad dzīvnieks ir satraucies. Līdzību ar ziloni pastiprina arī roņu izmēri. Tēviņa garums var sasniegt 6,5 metrus, bet svars 3 tonnas. Mātītes ir gandrīz 2 reizes mazākas, taču dzīvo ilgāk nekā tēviņi, aptuveni 20 gadus. Dienvidu ziloņu roņi lielāko savas dzīves daļu pavada subantarktiskajos ūdeņos. Tie nirsta līdz pat 1500 metru dziļumam un spēj aizturēt telpu uz vairāk nekā 80 minūtēm. Roņi ir lieliski peldētāji un pārtiek no galvkājiem un zivīm. Tuvojoties augstākam laikam, tēviņi ierīko apmetnes smilšainās pludmalēs, kur vēlāk tiem pievienojas mātītes. Šie parasti miermīlīgie un gausie radījumi kļūst ļoti bīstami, kad jācīnās par savu teritoriju un mātītēm. Ziloņu roņus medī tauku un ādu ieguvēji, un 19. gadsimta beigās to skaits bija tā sarucis, ka sugai draudēja izzušana. Šobrīd tas ir atjaunojies, un ik gadu šajā rezervātā vien piedzimst aptuveni 9600 ronēnu. Vairošanās sezonā šeit lielās kolonijās pulcējas arī Magellāna pingvīni. Tie ir vidēji lieli pingvīni. Tēviņi sver ap 5 kilogramiem, mātītes nedaudz mazāk. Pārsvarā ēd mazas zivis un vēžveidīgos. No septembra līdz februārim Magellāna pingvīni dzīvo zemes temperatūras subantarktiskajās salās un Čīles krastos, bet ziemā migrē uz ziemeļiem. Daži aizklejo pat līdz Peru un Brazīlijai. Atgriezušies, šie putni bieži apmetas turpat, kur iepriekš, pie tiem pašiem partneriem, ar kuriem bijuši kopā pirms gada. Tiem pastāvīgi jāuzmanās no jūras lauvām, jāsargā olas un mazuļi no kājām. Tomēr citi dzīvnieki nav galvenais drauds. Visvairāk posta šai sugai nodara cilvēks. Naftas izplūdumi ik gadu nonāvē vairāk nekā 40,000 pingvīnu. Valdesa pussala ir mūsu Kurzemes lielumā, bet zeme šeit ir neauglīga. Aitas barību tomēr atrod. Pludmalē drīkstējam iet tikai gida pavadībā.
Kā izrādījās, vaļi šo vietu jau ir pametuši, jo bija sākusies vasara. Kamēr operators filmēja dabas parka iemītniekus, mēs baudījām matestēju. Pingvīni ar interesi novēroja mūsu rituālu. Valdes pussala man palikusi atmiņā kā kinematogrāfam nelabvēlīga vieta. Strādāju pie televīzijas raidījuma montāžas, lai skatītāji Latvijā varētu aplūkot skaistos Argentīnas pingvīnus vēl pirms Ziemassvētkiem. Darbs neveicās, jo dators niķojās. Sāļais ūdens bija darījis savu. Kaut kur starp datoru un video kameru nebija kontakta, un nekādīgi nevarēja ierakstīt gatavo materiālu kasetē. Pats jutos neērti, jo zināju, ka komandas biedri nepavada laiku kurorta apstākļos. Jūrā šūpoja un pūta vareni. Turklāt bija jāsagādā degviela ilgstošam ceļa posmam Patagonijas šērās, kur to nebūs iespējams izdarīt. Degviela bija jāved uz jahtu mūsu gumijas laiviņā. 900 litru 30 litru kanās tika nogādāta 8 reizēs un prasīja nemazums pūļu. Tālāk ceļš veda uz Tierras del Fuego jeb Ugunszemes galvaspilsētu Ušvaju, Mildes pēdējo pietursvietu Argentīnā. Drīzumā redzēsiet, kā arī dzīve uz jahtas vētras laikā. Ušvai, ko tās iedzīvotāji dēvē par pasaules malu, viesis no Latvijas un pilsētas vēstures pieminekli cietumu. Pirms doties apkārt pasaulē, nekad nebija burājis un nezināju, ko nozīmē jūras slimība. Daudz bija lasījis un daudz bija arī man stāstīts. Tika biedēts ar slikto dūšu. Bet ar to organisms agri vai vēl aprod. Galvenais ir nepadoties un paļauties uz savu vestibulāro aparātu. Svarīgāk ir runāt par tādiem slimības izpausmes veidiem kā slinkums un krītošo priekšmetu slimību, kā to lakoniski esmu nosaucis. Par slinkumu, piemēram. Tev liek darīt kādu darbu, bet tu sāc spredelēt. Kam tas ir vajadzīgs? Gādās pat aizdomāties līdz ar revolucionārajam jautājumam, kuram tas ir izdevīgi. Ar šādiem jautājumiem kapteinis viegli tiek galā, sniedzot konkrēts pavēles. Ja nepatīk, vari doties mājās ar lidmašīnu. Bet krītošo priekšmetu slimība ir traka lieta. Tā izpaužās šādā veidā. Kā vien es paņēmu rokās kādu plīstošu mantu, pēc mirkļa tā noteikti nokritīs un saplīsīs. Nejauka slimība. No tās var izārstēties tikai negatīvās pieredzes ceļā. Saplēsīsi pāris krūzītes un nometīs šķīvi ar saviedienu, uzreiz rūpīgāk sekos līdz jahtas svārstībā un kļūdas neatkārtosies. Tā kā šūpoja pamatīgi, krūzīšu vietā tējas dzeršanai izmantojām mates trauciņu, kas ir neplīstošs un parocīgs vētras apstākļos. Sašaurinājums trauka augšpusē un metāla trubiņa ar sietiņu galā neļauj mates tējai izlīt.
Ceļā uz Ušvaju jahta Milda iegāja Bīgla kanālā. Bīgla kanāls atdala Ugunszemes galvenās salas no arhipelāga mazākajām salām. Kanāls ir aptuveni 240 km garš, 5 līdz 13 km plats un ir nosaukts par godu britu kuģim Beagle, ar kuru 19. gadsimtā slavenais zinātnieks Čārls Darvins veica pētniecisko ekspedīciju apkārt pasaulei. Par rēcošajiem 40. jūrnieki sauc platumu grādus, kur valdošie vēji pūš no rietumiem. Dienvidu puslodes rēcošajos 40. vētras stipruma vēji plosās cauru gadu. Šis fenomens tiek skaidrots ar Koriolisa efektu. Mums bija jāiet tikai 50 jūdzes pa kanālu. Tomēr šīm apgabalām pilnīgi normālais 7 balvu stiprais vējš šoreiz mums būtu tieši pretī, radot pietiekami liels viļņus, lai mūsu ātrumu samazinātu līdz pat 2 mezgliem. Tas nozīmē, ka attālums, ko parasti mēs būtu nobraukuši 8 stundās, tagad bija jāveic 25. Ja vien vējš nemainīs virzienu. Un vējš virzienu nemainīja. Uz jahtas bija izveidojusies tradīcija. Gadījumos, kad vētra ilgst jau 3. vai 4. dienu, vārīt zupu. Tas ir diezgan ķēpīgs pasākums, ja ņem vērā to, ka pavārs strādā kambīzē, kur visiem priekšmetiem piemīt mistiska negatīvā enerģija, proti tie lido pa gaisu. Zupas vārīšana ir kā jūras valdnieku iebaidīšanas rituāls. Parādot, ka sliktie laika apstākļi mums ir vienaldzīgi, skarbajiem diviem sakām, kā nu jau ir diezgan pūsts, lai atstāja savu vēju spēku citai reizei. Vienlaiks tas arī uzmudrina pašus burātājus. Uz jahtas ļoti iecienīta biseļanka, protams, jūrnieku gaumē. To gatavoja no produktiem, kuriem derīguma termiņš tūlīt beidzies vai jau ir beidzies. Zupa vienmēr garšoja lieliski. Parasti to pildīja krūzītēs un piekoda klāt kādu sausiņu. Ellīgi garšīgs paēdiens, ja ņem vērā to, ka siltais nav ēsts vairākas dienas. Bet katrai vētrai ir sākums un ir beigas. Vienmēr priecājos, ka tuvojas vētras 4. diena, jo tas nozīmē, ka drīz vējš visus pāri būs izpūts un atkal valdīs miers. Drēbes arī slapjas un zaudēt vairs nav ko. Starp citu, runājot par drēbēm. Pēc tam, kad bijām atstājuši Brazīlijas krastus un tuvojamies rēcošiem 40. no slēpņiem izvilkām vētras kostīmus. Tie sevi apvienoja siltās zeķes, gumijas zābakus, silto apakšveļu, flīši, jakas un īpaši okeāna apstākļiem darināts virsjaks un bikses. Jakas bija koši sarkanā krāsā ar atstarotājiem un kapucēm. Krāsa nav izvēlēta nejauši, jo nelaimes gadījumā, ja nokļūs aiz borta, okeānā tev ir vieglāk saskatīt, tātad arī izglābt. Vējakas materiāls laida cauri gaisu, bet aizturēja ūdeni. Lai gan, kad vilns gāžas pāri, nepalīdz ne gumija, ne betons. Esi caurējums labs. Bet galvenais ir, lai kājas būtu siltas. Un atceries, ka tur aiz mākoņiem ir saule. Beidzot, jahta Milda sasniedza Ugunszemes pilsētas Ušvajas ostu. Par Ušvaju saka, ka tā ir pilsēta, kas atrodas vis tālāk uz dienvidiem. Kaut gan Port Viljamsa Čīlē ir vēl tālāk, tas netraucē ušvajiešiem dēvēt savu pilsētu par pasaules malu. Jahtklubā mūs gaidīja mūsu draugi no Latvijas – Aldis Kušķis un Valdis Birkaus, kā arī jahtas Milda krustmāte kapteiņa Rolanda Millera sieva Dzintra. Kārtējo reizi tika papildināta rupmaizes krājumi. Un, protams, saņēmām tuvinieku sūtījumus, kā arī svaigu presi. Bijām ārkārtīgi priecīgi redzēt jaunas sejas.
Vakarā daudz taujājām draugiem par notikumiem pasaulē un Latvijā. Paši, kaut arī ziņas lasījām regulāri, nevarējām daudz lietas saprast, jo atrodoties rēcošajos 40. ekonomiskās un politiskās problēmas Eiropas Savienībā zaudēja savu aktualitāti. Pilsēta dibināta 1884. gadā, kad šeit tika izveidota jūras bāze. Gadu vēlāk Ušuaja kļuva par Tierras del Fuego galvaspilsētu. Tomēr tikai pēdējo pārdesmit gadu laikā no cilvēka aizmirst maza ciematiņa, tā ir pārvērtusies par pievilcīgu novada centru. Ušuajā ir ap 50,000 iedzīvotāji, kas galvenokārt nodarbojas ar lopkopību, kokmateriālu ražošanu un zvejniecību. Būtisks pilsētnieku ienākuma avots ir turisms, un pie tā arī tiek piestrādāts. Ušuajā iespējams iegūt pasē zīmogu ar uzrakstu The End of the World, kas tulkojumā no angļu valodas nozīmē pasaules malu. Mēs gan šo izdevību neizmantojām, jo tobrīd mūsu pasēs atrast brīvu vietu bija grūti. Visas lapas bija aizņemtas ar vīzām. Bet uz pasta atklātnītēm un mildas aploksnēm uzspiedām gan. Kāpēc ne? Ušvais nosaukums cēlies no ugunszemes pirmiedzīvotāja jaganu valodas. Par spīti asociācijām, ko raisa ugunszemes nosaukums, laiks šeit nemēdz būt karsts. Augstākā temperatūra vasarā ir 18 grādi, kaut gan saule spīd 23 stundas diennaktī. Arī darbīgu vulkānu ugunszemē nav. Stāsta, ka šādu vārdu zemē devis tās atklājējs Fernands Magellāns, kad ierodoties 1520. gadā redzējis šeit degam ugunskurus. Tos, lai sildītos kūra vietējie, kas augstajā laikā staigājuši gandrīz kaili. Pilsētas vēsturē nozīmīgu lomu bijusi cietumam. Pirmie ieceļotāji Ušuajā ieradās zelta meklējumos, taču ilgi šeit nepalika. Pilsētai bija nepieciešami patstāvīgi iedzīvotāji. Tāpēc, sekojot Lielbritānijas piemēram Austrālijā, Argentīnas valdība nolēma šeit uzcelt cietumu. Tas darbojās no 1902. līdz 1947. gadam, un šajā laikā pilsēta attīstījās galvenokārt cietumnieku darba rezultātā. Ieslodzītiem par labu uzvedību ļāva strādāt darbnīcās vai pat ārpus cietuma. Viņi veica visdažādākos darbus, sākot ar maizes cepšanu un beidzot ar dzelzceļa būvniecību. Pēc cietuma slēgšanas tajā ierīkoja pilsētas muzeju. Apmeklējot bijušo cietumu, secinājām, ka Argentīnā piedalīties vēlēšanās ir daudz bīstamāk nekā Eiropā. Jo Ušvais cietumā līdzās daudziem slepkavām sēdējis arī valsts prezidenta kandidāts, kam neveicies uzvarēt vēlēšanās. Tomēr par viņu slavenāks cietumnieks ir bijis krievu anarhists Simjons Radovickis, kuram 1909. gadā ar pašgatavotu bumbu izdevās atentāts pret Buenos Aires policijas priekšnieku. Puisi no nāvisoda paglābus viņa jaunību, proti tas, ka Radovickis vēl nebija sasniedzis 18 gadu vecumu. Kopš brīža, kad Argentīna iegūta neatkarību no Spānijas 1816. gadā, tās tauta ir pieredzējusi ne tikai demokrātiju un labklājību, bet arī pilsoņu karus, ilgstošu autoritāro režīmu, nežēlīgu militāro diktatūru, zaudējumu karā ar Lielbritāniju par Falklendas salām un smagas ekonomiskās krīzes. Laikā, kad Mildes komanda viesojas Argentīnā, situācija bija dramatiska. Valūtas un banku krīzes rezultātā valsts nonāca maksātnespējas stāvoklī, bet vairāk kā puse iedzīvotāji nabadzībā. Turklāt protesta demonstrācijas izvērtās Grautiņos, un to laikā vardarbīgās sadursmēs ar policiju bojā gāja 27 cilvēki. Mildes komandai priekšā stāvēja bīstams ceļa posms. Apkārt galējam Dienvidamerikas punktam Hornas ragam. Daudziem to paveikt nav izdevies. Nākamā sērijā redzēsiet interviju ar cilvēku, kas gatavojās doties ekspedīcijā uz Antarktīdu. To, kā latvieši svin Ziemassvētku stāvu dienvidos un apņem Horna ragu.